Re, viss ēters ir te! Saeima uzdeva valdībai atkārtot izvērtēt valsts augstāko amatpersonu atalgojumu sistēmu, ņemot vērā ekonomisko situāciju. Ziņojums ar izvērtējumu rezultātiem valdībā jāiesniedz Saeimā līdz 15. aprīlim. No Saeimas turpina Madara Līcīte. Vairāk nekā 10 000 vēlētāji bija vērsušies Saeimā ar kolektīvo iesniegumu par algu iesaldēšanu augstākajiem valsts amatpersonām. Iniciatīvas autori iesniegumu aicinājuši nepaaugstināt valsts prezidenta, Saeimas priekšsēdētāju, premjera ministru un deputāta algas līdz brīdim, kad būs stabilizējusies ekonomiskā situācija. Minētā iniciatīva izsauca plašas deputātu debates. Grūtos laikos līderība izpaužās nevis tajā, ka vispirms algas paaugstina sev, bet gan saviem darbiniekiem. Kāpēc šeit Saeimā nav pārstāvēta top līmeņa advokāti no mums zināmajiem advokātu birojiem, tāpēc, ka viņu atalgojums ir krietni lielāks. Varbūt tās ļaujam arī šiem cilvēkiem apvienot darbu privātajā sektorā ar deputāta algu. Lūdzu, nenonivelēsim Saeimas darbu un necentīsimies panākt to, lai uz Saeimu gribētu nākt strādāt tie cilvēki, kam alga 2000 liktos ļoti liela alga. Un es pavisam noteikti kritiski vērtēju ikvienu, kas gatavs ārpus Ziemassvētkiem, lieldienām un citajiem lieliskiem un skaistiem mērķiem labdarības mēnešu ietvaros pildīt savu darbu bez maksas. Kāpēc? Tāpēc, ka man radīsies absolūti loģisks jautājums. Ar ko jūs apmaksājat savus rēķinus? Iniciatīvas autori prasa iesaldēt algas līdz brīdim, kad tiks apturēts inflācijas kāpums, inflācijas samazināt līdz samērīguma līmenim, kā arī pārvarēta krīze, kas saistīta ar gāzes un elektrības cenu kāpumu. Saeima valdības izvērtējumu par amatpersonu atalgojumu gaida līdz aprīļa vidum. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.